Re! Viss ēters ir te! Valsts aizsardzības dienestam būt, tam piekrīt visi valdošās koalīcijas partneri konceptuāli to atbalstot. Tā šodien pēc sadarbības padomes sēdes paziņoja ministru prezidents Krišjāns Kariņš. Valsts aizsardzības dienests ir obligāta karaklausība, ko aizsardzības ministrija piedāvā pakāpeniski ieviest 5 gadu laikā. Kaut arī Latviju aizsargā NATO 5. Pants, starptautiskā situācija pēc 24. Februāra Krievijas iebrukuma Ukrainā ir mainījusies. NATO valstis pārskata savu drošības stratēģiju, un tas ir jādara arī Latvijai, norāda politiķi. Jo kas ir mūsu svarīgākais uzdevums? Būtiski palielināt apmācītu karavīru skaitu Latvijā, lai mēs varētu izvairīties no tā, ka jebkad mums uzbrūk, mums jābūt lielākam, skaitliski lielākiem bruņotiem spēkiem ar apmācītiem cilvēkiem. Tas padara mūsu valsts daudz izturīgāk un mūsu demokrātiju un mūsu brīvību arī palīdzēs nostiprināt. Ukrainas kara mācība viena no skarbākajām ir tā, ka šeit 21. Gadsimta, 3. desmitgadē ir nepārprotami skaidrs, ka kaujas spējīgu cilvēku skaitam, armijas izmēram, jebkuras valsts izdzīvošanā un aizsardzībā ir milzīga nozīme. Pat tad, ja mums ir stipri partneri, kuri savus karavīrus pie mums ir nosūtījuši un sūtīs vēl. Koalīcijas partneri gan atzina, ka par valsts aizsardzības dienesta saturu ir nepieciešamas diskusijas, turklāt ar plašu sabiedrības iesaisti.